Aizvadītajā gadā Vara Baņģiera mājas vīndarītava veikalnietis atzīta par Latvijā trešo labāko, bet eksotiskāko vīnu kategorijā visiecienītākais ir ceriņu vīns. Vīņa darītavā veikalnietis saimnieko vindars Varas Baņģieris, kurš vīņu dar jau vairāk nekā 40 gadus. Vīņa darīšanas arodu viņam ierādījis tēvs, kas arī bijis vīndaris. Kādu dienu viņš varam atved zābulu sulu un teicis, ka laiks brūvēt savu vīnu. Kaut gan pirmo vīnu, ko es taisīju, viņš man atveda šito te lielo pienkānu ar ābulu sulu un teica, šeit taisi vīnu. Nu, redzēts, protams, jau viss bija, kā to dara un tā. Spild bērnības atmiņa ir, kad gājām virtuvē, un virtuvē visa grīda bija ar ābolu putām, jo, teiksim, arī, laikam, tētis nezināja, kad pilns balons no sākuma nedrīkst liet, vai ne? Tikko pats sākums straujā rūkšana, ka viņi ļoti putojās, vai ne? Un tā kā sulu bija gājus pāri, vai ne? Un visu tā putām visa grīda bija. Tāpat Varas atceras, ka bērnībā mājas pieliekamais vienmēr bijis piekrauts ar vīna pudelēm. Nekas daudz nav mainījies, jo arī tagad Vara pagrabs ir pilns ar vīna pudelēm. Vīnu darītavu veikalnietis Varas izveidojas pirms vairākiem gadiem, kad gadu gaitā brūvējot vīnu uzkrāts pietiekami daudz pieredzes. Nosaukuma veikalnietis darīta ieguvus, jo atrodas kalna galā, 120 metrus virs jūras līmeņa. Te vienreiz vieni atbrauc tiešām bija tāds, 15 pāri pie 20 došien vējuši, es saku. Nu, jums došien nav jāskaidro, kāpēc ir veikalniets. Veikalniešu vīnu sortimentā ir daudz nelielas 25 līdz 200 litru pārties. Gadā vidē tiek saraudzēti 20 dažādi augļu nogu vīni. Nedaudz ir arī sausie un pussausie, bet lielākā daļa ir pussaldie un saldie deserta vīni, kas varim pašam labāk iet pie sirds. Kā izēvielas vīniem tiek izmantots gan arī visas Latvijā augošās dārzu un mežogas, augļu un ziedi. Bet Varas nebaidās arī izmēģināt ko jaunu. Viņš darīs melnā plūškoku ziedu, balto ceriņu, liepziedu, ķimeņu un iesel vīnus. Arī kulinārijā pavāri, kaut ko jau viņi taisa arī tīri pēc receptēm, vai ne? Bet es domāju, ka viņam arī interesantākais ir meklēt kaut ko jaunu, teiksim, dažādu sastāvdaļu, maisīšana, kas no tā iznāks, vai tur būs garšīgs, vai tur nekas labs nebūs, vai ne. Tā kā tā. Kaut gan par, teiksim, par šitām, par receptēm, man, kad es prasu vīna recepti, es saku, vīns nav pankūks, tā. Pēc recepts tur diez kas nez vai sanāks. Lielumu, kaut ko jau es pierakstu apmēram, ko es esmu tajā gadā darījis, vai ne, bet... viss ir garšošana un katru gadu viņš iznāk mazliet savādāks. Tur vienreiz dzirdēju, kad Latgalē kaut kur viens vīndars taisot vīnus, viņš pats negaršojot vispār. Es nezinu, kā to var izdarīt. Kas tad viņam garšo? Un kā zināt, teiksim, ko tur varat pamainīt, lai viņš iznāktu labs? Lai gan brūvējot vīnu, tas ir jāgaršo, Varas pats neaizraujas ar vīnu dzeršanu, jo uzskat, ka labam vīndarim jābūt apveltītam nevien ar labu garšas izjūtu un vēlmu eksperimentēt, bet pats svarīgākais esot, lai vīndarim pārāk nesāk garšot paša gatavotais vīns. Arī vīnu tūrēs uz Itāliju vai Franciju viņš nav devies, jo viņu interesē tikai augļu un ogu vīnu darīšana. Augļu ogu vīni un vīnu ogu vīni, tā ir cita opera. Tas ir pilnīgi kaut kas atšķirīgs, vai ne? Un ja būtu par, teiksim, par šādiem augļogu vīniem, tas man, protams, interesētu. Vēl viena lieta ir tā, vīnogu vīni lielākoties ir sausie, vai ne? Tur ir kaut kas. Un, es viņus pagaršoju, vai ne? Bet, ka es pa viņiem būtu sajūs, man neteikšu. pat kādreiz ir tā runa, saka, ļoti atgādina vīnogu vīni, viņš ļoti labi. Es nezinu, es pat pēc tā necenšos. Es uzskatu, ka mūsu vīniem ir jābūt ar mūsu Latvijas garšu. Cenšoties atrast mūsdienu Latvijas garšu, Varas neaizmirst arī par otru sirdslietu.
dienlilijām. Pirms vairāk nekā 10 gadiem Varas laucienā izveidojas Latvijā lielāko dienliliju dārzu, kurā iespējams apskatīt un iegādāties gandrīz 1000 dažādas dienlilijas šķirnes. Varas arī atklājas, ka dienlilijas var izmantot kulinārijā. Piemēram, dzeltenās dienlilijas apcepot sviestā un pa virsu uzsitot ūli, sanākot ļoti garšīgu omlete. Ēdam esot arī dienliliju pumpuri, to garšu atgādinot kaut ko starp zaļiem zirnīšiem un kāpostiem. Dienlilī vīns gan darīts netikšot. Runājot par vīņu darītavas veikalnietas nākotnes plāniem, var stāst, ka pavasarī vīna veikals tiks pārcelts uz citām telpām, tuvāk Jūrmalas šosejai, bet raugoties vēl tālāk, varas cer vīna darīšanas arodā apmācīt mazdēlus. Līdz šim viņi palīdzējuši ziedu ievākšanā, etiķešu līmēšanā un vīna veikaliņā palīdzējuši iesaiņot pirkumus. Tepat bija grupa atbraukusi. Un mazdēls man veikalā, nu, teiksim tā, es tirgoju, vai ne, viņš tur salika maisiņā. Viens jau tur gandrīz sāka jau uztraukties par bērnu iesaistīšanu alkohola tirdzniecībā. Nu, es uzskatu, ka tā ir, tas ir, nu, tā jau ir otra galējība. Jo, ja jau kopš mazām dienām to visu nedarīs un nemācīsies, ja? Tad arī pēc tam brīnās, ka kāpēc bērni mums negrib strādāt. Varis pats jau no mazotnes radināts pie darba un teica, ka bez darba ilgi nevar nosēdēt. Ja man jau būtu jau grūti, es laikam vairāk arī nedarīt, jo man, kā saka, pensija ir un es varētu arī nestrādāt, vai ne, bet nu, tas man patīk un kamēr es varu, tikmēr es daru un kustos. Jo man tā pagrūti ir nosēdēt, nu, absolūti neko nedarot. Vīna darītavā veikalnieca viesojās Aneta Berthold, Krīsts Rudaks, Telsu televīzija.